To, Maksim, mēs esam ārā. Es redzu. Labi, pastāsti, ko tu man gribēji stāstīt. Kaut ko par karogiem, laikam. Jā, par karogiem. Skaties, mūsu karogi plīvo pie mūsu birojā. Tā, tu stāstīji par tām skrūvēm, kas tev ir apakšā? Mums ir zemes steni. Tad tu iedzini. Nu, jā, man tev patīk dziļāk. Man patīk dziļāk. Jā, ok. Bet skaties, es gribu parādīt, kā darbojas ieteikumi. Mūsu kaimiņi, jauna Rosma veikals. Jūs kaimiņi pamata būve, ja? Jā, kaimiņi ir pamata būve. Ļoti labs uzņēmums. Nākamie kaimiņi, tas ir Rosma. Ejam pafilmēt, pastamies. Viņi pamanīja, ka pie mums plīvo tie karogi, ka tie karogi pievērš uzmanību un pasūtē pie mums. Tā izplatās tie karogi no visu Latviju. Tad tu te visus kaimiņus tu līdāt mūsu karogiem. Man ir rekurība, cik gara rindiņa tur arī izdurri. Jāiet draudzēties. Jāiet draudzēties. Bet karogi reāli pievērš uzmanību, viņi plīvo, viņi piesaist to uzmanību. Jā, ir forši. Un tas ir labs orientīrs, ja tu vari pateikt, kā tev atrast, rekurīgi karogi un starp viņu. Iedomājies, ka tu visiem kaimiņiem būs salīdz karogs un kāds teiks, nu tur, kur tie karogi plīvo. Tā visa rinda. Lai tā būtu. Es turīšu par to. Ja tev vajadzētu karogus, pludmales karogus, neatkarīgi no laika apstākļiem, vai tu esi mūsu kaimiņš vai nav mūsu kaimiņš, visu to var atrast miksmaks.lv pie pludmales karogiem.